Re, viss ēters ir te! Ar moto Saklaus nākotne jau 20 gadus ik rudeni laikmetīgās mūzikas festivāls arēna pulcē jaunās mūzikas komponistus, atskaņotāju mākslinieks un klausītājs no daudzām pasaules valstīm. Vēl nebijuši skaitu jaundarbu ar jaunas skaņveidas iespējām, tembrālo nokrāsu daudzveidību un emocionālās izteiksmes niansēm atklāja koncerts Rīgas reformātu baznīcā Sorokina Atomos – 11 jaundarbi. Mēs sev definējām, ka mūsu niša ir tieši tas, tie pirmatskaņojumi, tie jaunumi, kam mēs dodam iespēju nākt šajā pasaulē caur izpildītājiem, māksliniekiem, arī caur komponistiem. Un šis festivāls man ir milzīgs prieks un gandarījums par to, ka nu ir tiešām rekordliels skaits šādu jaundarbu – 16. Vīnē dzīvojošā latviešu dziedātāja Helēna Sorokina pirms pāris gadiem meklēja savai balsi jaunu repertuāru un izteica lūgumu komponistiem uzrakstīt jaunus darbus tieši alta balsī bez pavadījumu, lai skaņās tulkotu pandēmijas laikā piedzīvoto emociju gaumu. Tas ir viens kosmos un tas ir tas brīnišķīgais, manuprāt, laikmetīgajā mūzikā, jo nav jau tādas vienas laikmetīgās mūzikas. Viņa ir tik dažāda un tik krāsaina un manuprāt, tas ir tas brīnišķīgais. 30 komponistu vidū, kuri atsaucās Helēnas Sorokinas aicinājumam, sastopam Andri Dzenīti un Edgaru Raginski, kur kompozīcijas vakar piedzīvoja pirmatskaņojumu. Stāsts bija poētisks Emilija Dikensona, amerikāņa dzenītes, kurs noskaņas par tādu spīvu, sāpīgu prieku varbūt un arī par ārprātīgu miegainību. Tā ir jānovērtē unikālā piešām balss, kas par laimi šobrīd atgriežas Latvijā, tāpēc, ka par viņu jau zina rietumu pasaulē laikmetīgā komunistiņā ļoti daudz rakst. Es viņas balsī radīju skaņdarbu nakts, jeb noči ar Juana Ramona Jimenesa dzeju, kuru latviski pārlicis bija Leons Briedis. Helēnas ļoti ekspresīvā persona, gan vokāli pārliecinoša, gan aktieriski meistarīgā mani ļoti labi iedvesmoja radīt tādas dienvidnieciskas, mazliet mistiskas, introspektīvas, pārdomīgas nakts ainu. Jaunradas veicināšana ir arī viena no būtiskākajām saksofonu kvarteta Atomos darbības šķautnēm. Tāpēc koncerta otrajā daļā viņi atklāja latviešu komponistu, tostarp Andrieva Alkšņa, Platona Buravicka, Oskara Herliņa, Madars Pētersonas un Raivija Misjuna jaundarbus. Atrodam kaut ko jaunu, jaunas krāsas un kaut kādas spēles tehnikas paņemienas vai kaut kādas interesantas harmoniskās struktūras, kas ļauj arī mums varbūt vairāk ieklausīties savu skanējumu. Tā teikt, jaundarbi, kas liek arī mums pašiem augt. Es ar ļoti lielu interesi klausījos saksofonu kvartetu, bet arī tie jaundarbi ir ļoti svaigi. Nevis pārliek emocionāli, bet pat ar pat visklusākajām skaņām tā mūzika aizēda tiešām līdz kaulam. Noslēdzošais festivāla arēna koncerts Bulēs, Ksenakis, Petraškevičs, Dzenītis reformātu baznīcā gaidām 8. novembrī. Aneta Lesīte, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.